Māja pie ezera sižeta līnija nāk no poļu literatūras. Vienas vasaras garumā tiek izstāstīts stāsts par trīs paaudžu sievietēm un to, kā viņas veido savu dzīvi. Stāsta galvenais uzdevums ir gūt apliecinājumu, ka dzīve nebeidzas 25 gadu vecumā un turpinās arī pēc 40. Žanriski mēs esam iecerējuši, ka lai arī tā ir, nu, kā saka, bišķiņ raudamais gabals, bišķiņ sieviešu gabals, tomēr mēs negribam, lai šī drāma būtu smaga. Viņa noteikti būs dzirkstoša ar humoriņu, ar daudz darbību, ar... Nu, gribas sajust tādu dzīves elpu. Stāsta pamatā ir mūsdienas un divas atšķirīgas vides – pilsēta un ciemats. Šobrīd spraigi notiek uzņemšanas seriāla Ainas vairākās vietās Rīgā, un jau augusta sākumā 5 nedēļu garumā filmēšanas komanda dosies uz Alsungu, kur tiks filmēta gandrīz 2/3 visu seriāla sērijas. Trīspadsmit sēriju garo pašmāju seriālu skatītāji varēs vērot Latvijas televīzijā jau no septembra pēdējās nedēļas. Un katra sērija solās būt spraiga, jo vienā tiks iekļauts aptuveni 50 epizodes. Seriālā ir vairāki masu skati, kuri centrā skatītāji varēs atpazīt pašmāju pazīstamos aktierus. Piemēram, Dailes teātra aktieru Artūrs Krastiņu, kurš seriālā attēlo birokrātu. Tā tēma ir ļoti svarīga un, manuprāt, Latvijas televīzijās nav skarta tieši runa par tādiem pusmūžu cilvēkiem. Ir runa par tādiem 40 gadniekiem, kur ir tādas dilemmas priekšā, vai pieņemt to, ka nāk tā jaunā paaudze un stumt tevi lēnām ārā, vai tomēr apzināties to skaistumu, kas sāks tikai tagad. Seriāla galvenā varona, kur atveido jaunā Rīgas teātra aktrise Sandra Kļaviņa, ir sieviete brieduma gados, kur ir nonākusi situācijā, kad mainās viņas iekšējā dzīves uztvere. Dzīves meklējuma vadīta viņa no lielpilsētas Rīgas nonāk Alsungā. Man bija ļoti garš kadrs, kurā man vajadzēja iziet cauri masu skatu dalībniekiem, vēl ar kādu tur parunāt, pieiet pie vīrieša, palūkt viņam bumbu un iemest straiku. Un es bowlingu nespēlēju. Un es gāju un es iemetu straiku. Un tas priekš manis pašas bija, es vienkārši nu kā, es sapratu, ka tad, ja tu esi 100% nokoncentrējies, tu var izdarīt brīnumainas lietas. Reklamē pauze. Liena Laviņa, Zintars Sprīnis, Latvijas televīzija.